Pēcspēles preses konferences Jelgavā pēc uzvaras pār Jelgavu Viktors Moras RFS komandas galvenais treneris lūdzu jūsu domas par spēli. Labvakar. Nu, uzvarējam. It kā varbūt kaut kādas līdzīgas situācijas varam teikt, ka nespēlējam labi, bet uzvarējam, tas ir galvenais, bet šodien negribu tā teikt, jo tiešām man ļoti patika mūsu sniegums, kā mēs spēlējam, kādu spiedienu mēs izdarījām uz pretinieku un spēlējot ļoti dažādi un arī pret pretinieku, kur daudz spēlētāju ir blakus soda laukumā, mēs atradām un abus vārtus mēs guvam pēc šādam tādam penetrating piespēlēm caurējušam un radījam to ātrumu un tiešām esmu apmierināts ar spēles saturu, kā mēs šodien izskatījāmies, gan pirmajā puslaika, gan otrajā. Viens nevarējām iesist vārtus, viņu vārtsargs šodien bija fantastisks. Un ļoti daudz tādu neticamu sevu, bet par savu komandu esmu lepns šodienas spēle, jo tiešām es redzu, ka spēlētāji grib un galvenais, ka viņi var. Arī 90 minūšu laikā veiktā viena maiņa arī norādās to, ka bija ļoti apmierināts ar komandu? Jā, par to biju apmierināts. Varbūt kaut kur es domāju par viena spēlētāja maiņu, un lai mūsu spēlētāji tā uzņemtu, sāktu spēlēt citas pozīcijas, bet redzēju, ka viss strādā un būs skumīgi, ja mēs neuzvarēsim šo spēli, jo tikai par nagu varu teikt, ka viņš nelīdz galam labi iegāja spēlē. Un domājot par maiņu, varbūt kaut kur bija tādas domas, ka pagaidīt līdz pārtraukumam, bet nolēmu, ka labāk tagad Dmitrijam iejusties spēlēt, tas pazaudēt varbūt tās 5 minūtes, bet nesākt no jauna pēc pārtraukuma. Un gribētu izcelt arī Dmitriju, jo viņam šodien dzimšanas diena, viņš guva vārtus, viņš atdeva lielisko piespēli Emersonam. Man ļoti priecē, kad spēlētāji pastiprina spēli, izejot no uz maiņu. Visa komanda strādāja, bet Zelenkovs un Emersons tie galvenie varoņi, kas salauza to rezultātu pret zemo aizsardzību. Vienmēr šādas situācijas gribētos, lai spēlētāji ņemtu to iniciatīvu. Un šodien es redzēju, ka Emersons, viņš ļoti grib uzvarēt, viņš daris visu, lai komanda uzvarētu. Tāpēc arī kaut ko prasējām pārtraukumā vairāk no saucējumiem vingeriem, lai viņi nāktu pretim bumbai, ja mēs veidojam uzbrukumu cita laukuma pusē. Viņš to darīja ļoti daudz, un tas ir ļoti labi, kad no spēlētāja ir tā iniciatīva, kad viņš nemēģina spriatāt paslēpties. Jā, šādas grūtas situācijas. Tā ir grūta situācija spēlējot pret komandu, kad tev jāuzvar. Dažreiz vieglāk spēlēt pret Rīgu, jo tur ir 50-50, un šeit vajag. Un tie spēlētāji, kuri šādas spēles nebaidās pazaudēt bumbu vai par kaut kādu kļūdu, tas rada par to, ka viņi ir ar labu tādu uzvarētāju raksturu. Šodien bija diezgan karsts, arī vēl otrā puslaikā, plus 21 grāds. Atkal atgriežoties pie maiņu tēmas, es saprotu, ka tev apmierināja komandas sniegumus, bet vai nebija bažas, ka kaut kur enerģija pazudīs, fiziskais, izturība tādā svelmē? Jā, nu, bija bažas, bet vajadzēja uzvarēt, un es domāju par maiņam, bet es neredzēju to spēlētāju, kurš varētu pastiprināt šāda rakstura spēle. It kā
varbūt prasēs Diomandē, bet es zinu, ka starp līnijiem viņš ir daudz vajags nekas Sēdrik, piemēram, jo Sēdrik arī bija noguris. Ja mums būtu Ikaunieks vai Tigurs, noteikti mēs izdarītu maiņu. Bet šodien mums nebija šāda spēlētāja, kur šāda spēle varētu mūs pastiprināt. Un jo īpaši tas bija ļoti bīstami, jo mēs varējām pat nevis pastiprināt, bet sabojāt kaut ko. Kaut kas līdzīgs bija, piemēram, Daugavpili, kad Ismēli iznāca uz maiņu, un tas nav spēles zīmējums, kā tas izskatīja šodien. Par ielaistiem vārtiem no malas likās, ka kaut kas nav kārtībā ar spēlētāju Mūrīti, vai tu vari dokumentēt tieši ielaistos vārts? Nē, pagaidām es nevaru pakomentēt. Vienkārši es varu teikt, ka nu, kaut kas bija tur noteikti nepareizi, jo nevar tā būt, ka tik viegli mēs ielaidām. Un vēl par laukuma kvalitāti, jo vēsturiski šeit ir bijis tāds smags laukums, nelīdz galam kvalitatīvs, kā šodien bija pirmajā spēlē? Tiešām bija bažas par laukumu, bet kad pirms spēles ieraudzījām, nu, tas laukums bija labāks nekā mēs gaidījām. Un tas ir labs laukums kvalitatīvai spēlē. Ja, es domāju, ka, nu, nevis domāju, bet es zinu, ka, piemēram, kad mēs spēlējam pret Rīgas kontu, nu, tur bija daudz slikta kvalitāte, laukuma kvalitāte. Šeit ir ļoti laba, ļoti laba. Tas kaut kā mainīja spēles plānu, piemēram, nezinu, vairāk centrēt, spēlēt pa gaisu, ja ir slikts laukums, bet ja ir labs laukums, varbūt var vairāk vēl meklēt tos, kā tu teici, tos iekšējos piespēles. Ja mēs domājam par to, bet mēs gatavojamies spēlēt, tās divas dienas, ja, pirms spēles. Mēs gatavojamies spēlēt normāli. Un arī šodien mēs runājam par spēli vēl Rīgā. Un arī mēs runājam par to, kā mēs spēlēsim. Bet treneru galvas mēs arī saprotam, ka pirms spēles, ja mēs ieraudzīsim, ka kaut kas nav tās, mēs bijām gatavi, ko pateikt spēlētājiem šādas situācijas, ja būs grūti spēlēt. Tā, mūsu galvas tiešām noteikti tas bija, un mēs pakoriģētu. Bija izcēlis Zelenkovu un Emersonu, bet arī, protams, bija ļoti redzams, ka Žiga Lipušeks uzņemas līdera iniciatīvu un iet uzbrukumos no spēles, pozicionālos uzbrukumos, ko mēs arī iepriekš esam redzējuši, bet šodien, laikam, vēl agresīvāk, vēl pamanāmāk, un plus vēl paņēma 11 metru sodasitienu uz sevi. Cik tas bija treneru virzīts un cik viņš pats tur ņem to iniciatīvu sevi spēles laikā laukumā? Par 11 metru soda sitienu mēs jau nolēmām iepriekš. Par viņa iniciatīvu, nu, kā jūs teicat, es par diviem spēlētājiem es pateicu par viņa to iniciatīvu. Par Žigu es neko nevaru teikt, jo visi viņu zina labi. Viņš ir šāds spēlētājs, ka nevajag kaut ko piebilst. Viņš ir kapteinis laukuma šodien, un viņš ir pirmais no tiem spēlētājiem, kurš mēs esam pārliecināti, ka viņš to darīs. Tāpēc mēs gribam, lai viņš to darītu, bet vispār mums ir tāda ideja, ka nav starpības, kāds spēlētājs būs šāda zona, vienkārši jābūt spēlētājiem un arī jābūt tam citam spēlētājiem kaut kur nu, citas zonas. Un jā, Žiga ir spējīgs to izdarīt šāda zona, bet viņš ir spējīgs to izdarīt. Tā viņš var būt, jo ja nākamais solis būs šādus uzbrukumos, jau 16 metru tur ir. Ja, un ja viņš būs tuvu, tad mums labāk, lai viņš būtu tur tuvāk, nekā, piemēram, Adam, kurš var aizvietot viņu aizsardzību. Tur ir šāda rotācija, kurš ir atbildīgs. Mēs nevaram teikt, vienkārši ir spēlētājs, ir pozīcija, kura atbildīga par to, bet kurš būs tās,
mums kā, it kā viena alga. Bet, protams, mēs arī domājam par to, ka, kas, kas no spēlētājiem var šādas pozīcijas spēlēt. Jo ir daži spēlētāji, kuri var tikai mala spēlēt un centra nevar. Protams, mēs gribētu viņus redzēt vairāk šādas situācijas. Nu, tur es domāju, ka Žiga viņš var visu un viņš var sākt uzbrukumu, viņš var kombinēt centra un viņš var arī iesist. Tikai viņam nav viegli skriet ātri. Vēlreiz tomēr par pendeli, kāpēc tās lēmums, zinot, ka komandā ir daudz izpildītāju. Maraš, Lemaič, tur vēl, droši vien var nosaugadīt visu komandu. Žiga arī ir viens no izpildītājiem. Ir mums trīs izpildītāji, jā, kas var iesist. Žiga ir viens no tiem. Un tagad mēs tā domājam, ka viņš to dara ļoti kvalitatīvi. Nu, un pēdējais par savienotiem, pirmkārt Jānis Ikaunieks, varbūt arī kaut ko par Ķiguru piebilst, bet galvenokārt interesē Ikaunieka situācija, kurš vēl tikko atgriezās pēc traumas. Ar Ikaunieku arī savainojums, viņam spēle pret Liepaju, viņam ir kājas pirksta lūzums. Tagad kādu vienu vai pusotru mēnesi mēs viņu neredzēsim. Viena no epizodiem tur bija tāds kontakts, un pēc tam sapratām, ka tas ir noticis. Ja viņš tik bieži krīt ārā vai meklēsiet transferu periodā, viņa profila spēlētā? Es nezinu, vai meklēsim. Gaidīsim, ka šosezona būs tāpat kā pagājušajā. Arī viņš pirmajā pusē nelīdz galam parādīja visus, ko ir spējīgs, bet pēc tam viņam bija daudz enerģijas. Cerēsim, ka šogad tāpat būs. Un Ķigurs? Ķigurs, viņam nav nekas nopietns. Ceram uz nākamo spēli vai aiznākamo. Viņš būs, ja mēs spēlētu vienu reizi nedēļā, es domāju, ka viņš noteikti būtu nākamajā spēlē. Bet tagad grūti teikt, vai viņš izarstēsies, vai viņš mums izdosies viņu sagatavot kādam minūtēm. Tā pagaidām es nevaru atbildēt, bet noteikti nav nekas nopietnas, jau drīz būs ierindā. Paldies. Paldies. Pēcspēles preses konferences otrā daļa, ko par mums ir mainnieku oficiālo galvenais treners Valērijs Ricko. Valērija, lūdzu tavs komentārs par spēli. Es uzskatu labi, priekš mums tā spēle izvirzas, jā. Iesitam golu, pie tam, ka jau pirmajā minūte pateicoties Vārtsargam, jā. Neielaidam atros, un varbūt tas arī tā drusiņi iedeva to ietvēsmi. Atros golu vārtus neielaidam, iesitam un mēģinājam, protams, to spēli arī saglabāt, noturēt. Protams, vadot spēli 1-0, jā. Pretinieks vairāk uzbruks, nu, mēģinājam spēlēt uz pretuzbrukumiem, jā. Arī uz dabīga laukuma, jā, drusciņ, jā, tas laukums ir atraks, jā, arī tur man patikas, ka momentos mēs pat no presinga, no pretinieka gājam ļoti labi, tā kā skatoties uz, pēc iepriekšējām spēlēm, jā, atradam sev spēkos iekšā, jā, un tomēr emocijas, lai pirmā spēle uz savas mājas uz dabīgā laukuma, jā, nu, paradīt labu sniegumu. Jā, es uzskatu šito spēli, mēs ar pluszīmi varam sev ierakstīt. Kas tev prāt pietilka, lai vismaz neišķiet nosargātu ideālā gadījumā uzvarētu? Kas pietruka? Nu, protams, pirmkārt, arī veiksmes pietruka, jā, nu, ar tādiem pretiniekiem kā RFS, protams, nu, bez veiksmes tur arī neiztikt, jā. A spēle ziņa, nu, varbūt, protams, spēlešanas ar bumbu, jā, varbūt kaut kādos momentos vajadzēja kaut kur vēl atrast sev, tur pauzītes lielākās, pieturēt bumbu vairāk, tāpēc, ka, nu, es skatījos jau, nu, mums tiri fiziski jau grūti bija izsekot līdz, nu, ar lieliem spēkiem pretinieks uzbrukā un mums pa lielam, nu, pat prespēles
nekādas otrajā puslaika. Ja pirmajā puslaika bija kaut kādi tādi izgaieni, pateicoties tur agrim, ka viņš tur pieslēdzas pakreiz, tad otrajā puslaika jau nu, pārāk mēs dzīvi jau piespiežamies vārtos. Bet nu, pretinieks to nopelnīja, ja piespieda mums. Protams, mums nebija vēlmes tur visu laiku tur aizsargāties. Ņemot vērā to nu, nogurumu kaut kādu RFS spiedienu vai pie 1-0 vai pie 1-1 nebija domas noņemt vienu no diviem uzbrucējiem, pāriet uz 5-4-1 zemāku bloku? Bet tad mums centra, ir tā viņi trieta centra atradaties, ja? Nu, viņam grūti tur bija tur parvietoties. Nu, es uzskatu, tad diviem tur vēl grūtāk būtu, ja mēs tur divus... Var šauri spēlēt malie pusargi? Nu, nu... Pa šauru, tad sanāk, nu, varbūt viņi nepaspētu tad uz tie mali. Tāpēc, ka es saku, nu, RFS varēja redzēt, ka viņiem tie malie aizsargi ceļas augšā, pusargi iegāja uz vidu, ja, nu, ka jau ne pusargi kā uzbrucēja. Nu, tas piespēles pa lielam, mums tie draudi gāja vairāk, nu, jau nu, pusflangiem te, nu, malas tur. Tur pa lielam, nu, tikam gala, kaut gan pirmajā puslaikā tur bija arī tādi pusmomenti, ja. Bet, nu, varbūt, grūti teikt, ja pārietu uz 5-4-1, nu, varbūt jā. Bet uz, es uzskatu, ja mēs pārietu uz 5-4-1, tad nu, pēc tam ielaidot vārtus, grūti būtu pēc tam atkal to spēli pārkārtot uz uzbrukušo. Tā mēs vismaz, nu, mums bija kaut kādi tādi izgājumi, pat otrajā puslaika, nu, bija tādi pusmomenti, kad mēs varējām iziet. Bet, nu, RFS, es saku, tie pārkapumi, jā, un noslapētos, bet... Nebija tā, ka mēs nu, pilnīgi tur pie 16-nieka visu to puslaiku aizsargājāmies. Vēl tās novērojums puslaika pārtraukumā esat vadībā 1-0, bet diezgan citīgi tika laistīts laukums, kas padara futbolu ātrāku, kas it kā nu, tīri teorijā parocīgā komandai, kas grib atspēlēties, vai par to esat runājis? Bet laistīja pretinieka pusi vairāk, ka nebūsi jo, jā. Vienā laukuma pusē laistīja. Jā. Tāpēc, nu, lai tās piespēles un tie sitieni, jā, pretiniekam laukuma. Tieši varbūt to otro sodu arī vajadzēja uzsist. Ja ne ceļta. Par sastāvu izvēli jauniņais Šusts, kuram pat nav 17 gadu, Petersons par labu aizsargu, varbūt var arī padalīties, kāpēc, kā nāca tāds lēmums? Nu, kā nāca, tāpēc, ka mēs sapratām, ka tas pretinieka labais, kreisais flanks, ja, nu, viņš tur visbīstamāks, Emersons, tu Kaudzio visu laiku gāja, tad pieslēgšanas no aizsarga malēja, ja, nu, tur... Visi draudi parasti nu, no tā flanga iet viņiem, ja? Un tāpēc mēs Armandu pat ne tādu, kurš pa visu malu, mēs tā vairāk viņu skatījāmies, kā tā malējais aizsargs, ja? Bez īpašam pieslikšanam, lai mēs tur to visu aiztaisam ciet. Ja? Nu, pa lielam, līdz kaut kādam brīdīm, pat, nu, var teikt, līdz otrajiem goliem, ja? Nu, tā strādāja. Pirmais gols tur atnāca, kā es atceros, laikam, no pretējais malas. Armandu nomaini uzreiz pēc otriem ielaistiem vārtiem? Bija noguris vai kļūdas dēļ vai kāpēc? Nē, tas tieši jau, nu, 2-1. Nu, tad jāuzbruk atkal. Protams, izlaidam Valmieru un es viņam teicu, nu, davai tagad jāmedzina tad atspēlēties. Uzpriem, ja, kā jūs pamanījat, nu, viņš arī slēdzas tāpat kā Agris otrajā malā. Ja, mēģinājam atspēlēties. Varbūt to vajadzēja, jā, tur es kaut ko varbūt vajadzēja, atrak to izdarīt, tāpēc, ka nu, jau pārāk mēs tur aizsargājāmies, varbūt vajadzēja Valmiro drusciņu atrak izlīst. Un Šusts pamatsastāvā pirmo reizi, jā, 16 jā, gados? Jā, nu, prieks par viņu, malacis. Tā kā viņš pirmsezona mani ļoti patikami pārsteidza, jā, tā arī šitā spēle pamatsastāvs. Nu, atkal, nu, es saku, patikami pārsteidza. Viss malacis. Lai tikai tā turpina. Viņš varētu kļūt par tādu Valtera Pura versiju, kurs arī pagājušo gadu var teikt, nu nesāka sastāvā ļoti reti spēlē, pēc tam sezonas otrā pusē ļoti daudz. Protams. Jebkurš var no jaunajiem. Galvenais mazāk kļūdīties, ja tu rādi savu sniegumu, tur, ja tu esi aizsargs, tur vārti no tava zonas, ne, tad, protams. Nu, mums arī komanda uz to tendēta, ja, ka mēs savajiem mēģinām dost pēc iespējas vairāk iespējas. Un pa lielam viņš bija laikam vienīgais no tiem, kuriem vēl līdz šim nebija dota iespēja pamatsastāvā. Ja? Tā ka, nu, es saku, patikami pārsteidzu. Malacis.
Par Alfu Šicekovu tukumā izlaida diskvalifikācijas dēļ, tiku atgriezās un atkal uz soliņa, kāpēc tāds lēmums? Arī sapratam, ka aizsargāsimies visu spēli. Nu, grūti, tāpēc, ka no otrē, kur mēs pret metu domājam, ka varam tur ar pirmo numuru spēlēt un dabojam uz kaut kāda presinga, nepareiza presinga situācija, dabojam tos trīs golus. Ja? Tad, nu, skaidrs, ka tas Šicikova, tas stiprākas īpašības nu, pret RFS grūti būtu izmantot. Ok, viņš tur pagaišā spēlē iesita, bet tas jau bija pie rezultāta 0-4. Tad un es tā paanalizēju, nu, mēs Ja mēs pirmie neielaidām, tad mums ir izredzes uz to pozitīvo iznākumu. Ja, bet ja mēs pirmie ielaidām, nu, tad šansu nav. Tāpēc arī vairāk koncentrējamies šodien uz aizsardzības tomēr. Ja. Un par Vārtsegu nomaiņu pirmoreiz sezonā, kāpēc tā? Nu, arī. Vai arī Slava atpušas, ja, vairāk. Tur arī tīri emocionāli, arī grūti. Nu, zaudījumi, zaudījumi, cik jau pēc kartas, pie tam, ka, nu, Viņš tur baigi, tur ne, nu, problēmas nebija, ja? Bet tomēr vajag kaut kāds komandai arī tas, kaut kādas pārmaiņas vajag pēc tik daudz zaudējumiem pēc kārtas. Ja? Tāpēc Edgaram iedevam iespēju.